Re! Viss ēters ir te! Lietas, kas viņa raksturo, tā ir uzcītība un atbildība. Tad tiešām viņa ir komandas cilvēks, tāds, uz kuru var paļauties. Tad, kad tas vezums kļūst par smagu, tad zina, ka viņa būs tas cilvēks, kas palīdzēs to vezumu tālāk vilkt. Viņa ir atsaucīga, izpalīdzīga, prasīga. Prasīga savu dienestu pienācīgā izpildē. Un tāpat laikā viņa mums ir kā mentors, kura spēj mums palīdzēt sniegt padomu sarežģītu situāciju gadījumos. Tā par savu kolēģi Jolantu Vaģeli, kura saņēmusi ministru kabineta atzinības rakstu par priekšzīmīgu dienestu, godprātīgu attieksmi pret veicamajiem pienākumiem un ieguldīto darbu Latvijas valsts iekšējās drošības stiprināšanā, stāsta kolēģi. Jolanta policijā nonākusi apstākļu sakritības rezultātā. Mācoties pamatskolā, līdz 9. klasē viņa visu laiku domājas, ka apgūs skolotājas profesiju. Pēdējā klasē, kad jau nācās izšķirties par to, kur tad tālāk turpināt mācīties, pētot bukletus, kuros bija apraksts par visām Latvijā piedāvātajām arodskolām, uzrunāja Ogres arodskola ar arodu ceļu policijas darbs. Un tā pašai par pārsteigumu toreiz balvu novadā dzīvojošā Jolanta, kas nāk no daudzbērnu ģimenes, nonāca Ogrē. Pēc tam viņa mācījās arī policijas skolā un pavisam drīz uzsāka dienestu, strādājot par kārtībnieku speciālo objektu pārvaldē, paralēli neklātienē studējot tiesību zinātnes. Pēc gada pieteikusies darbam ceļu policijā, uz ielām patrulēt gan sanācis salīdzinoši maz. Praksē bija un prakses bija ilgstošas, 2 gadu laikā pa 6 mēneši, tā kā nācās gan pastāvēt uz ceļa, gan apturēt, gan komunicēt ar vadītājiem. Šobrīd Jolanta ir satiksmes uzraudzības un koordinācijas biroja fotoradara nodaļas galvenā inspektore. Viņa ir viena no tiem cilvēkiem, kas policijā domā, kā ieviest jaunus tehniskos līdzekļus ikdienas darbā, lai efektīvāk varētu fiksēt ceļu satiksmes dalībnieku veiktos pārkāpumus, un to, lai par šiem pārkāpumiem viņus būtu iespējams arī tiesiski sodīt. Viņa ir tas cilvēks, kuru ikdienā neredz to viņas darbu, bet kurš ir iesaistīts visā tajā procesā, lai fotoradari, visi tehniskie līdzekļi strādātu, lai valsts policija varētu pilnībā rīkoties ar viņiem. Kā mēs esam redzējuši no 15. gada ceļu satiksmes negadījumos, bojā gājušo cilvēku skaits ir samazinājies par vairākiem desmitiem. Un manā skatījumā tas ir tieši dēļ fotoradariem. Šie te cilvēki, kurie īstenoja visu, lai šos fotoradars ieviest, faktiski ir tā netiešā veidā ir glābuši cilvēku dzīvības. Jolanta policijā strādā jau 19 gadus un uzskata to par ļoti interesantu un dinamisku darba vietu. Policija, jā, ir unikāla ar to, ka atnākot tieši tavās rokās ir tas, vai un kur tu nonāksi, jo tu vari nedarīt neko un palikt turpat, kur esi, bet darot, izglītojoties, pilnveidojoties, protams, tev tās izaugsmes iespējas ir. Ir iespēja arī pamainīt sfēras, ja nelabprāt patīk tur administratīvā joma, var pamainīt uz operatīvāku darbu. Jolanta spriež, ja dzīvē viss būtu jāsāk no jauna, viņa izvēlētos tieši tādu pašu ceļu, proti strādātu ceļu policijā. Ulds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas Televīzija.